Mateja 7,14. Bet šauri ir vārti un šaurs ir ceļš, kas aizved uz dzīvību, un maz ir to, kas to atrod. Tēvs, es tevi slavēju, jo tu man rādīji ceļu, par kuru man ir jāiet, un kas man aizved uz dzīvību. Tevī man ir dzīvība, nāve ir uzvarēta, tu mani mīlēji un tu mani atbrīvoji. Es esmu glābta. Tu zini, ka es esmu vēlējusies staigāt manis paša ceļus. Es atsakos iet uz priekšu manā dzīvē, pēc manis pašas domām un pašas gribas, bet es pakļaujos un es vēlos no jauna pakļauties tavai balsī un iet tavu ceļu. Es vēlos iet pa šaurajiem vārtiem un staigāt šauro ceļu, kas mani ved uz dzīvību. Taisnība, ka tas ir šaurs, bet es zinu, kur viņš mani aizvedīs. Aleluja! Es zinu, Jēzu, tu esi durvis un uz glābšanu. Vienīgi tu esi tas, kas man dod glābšanu. Tu esi brīnišķīgs. Esmu tik priecīga, ka tava klātbūtne un tava godība ir piepildīta manā sirdī caur tavu svēto garu. Es eju tavus ceļus, es izvēlējos turpināt un būt izturīgai, lai turpinātu iet tavu ceļu, jo es tevi mīlu. Tu esi vislielākā vērtība, tu esi vairāk vērts nekā mana paša dzīve, vairāk nekā viss, kas man pieder, vairāk nekā visi tie cilvēki, ko tu man esi devis. Tas esi tu, kas ir vislielākā vērtība. Es būšu mūžīgi tavā priekšā. Tu esi visu varenais Dievs, tu esi brīnišķīgs un neatkārtojams, tu esi svēts. Es tevi pielūdzu, paldies, mans Dievs, paldies, jo es ticu, ka tu mani jau iepriekš izvēlējies. Es lūdzu, lai tas nekad nemainītos. Es nevēlos doties tur, kur tu nevēlies, ka es eju. Es lūdzu, ka tu aizver tās durvis, ceļus, tiltus, ja tas nav pareizais ceļš, mans Dievs. Aizver visu ap mani un padari neiespējamu, ka es tur dodos un visus lēmumus, kas nav vadīti caur tevi. Tu dod pavēli saviem eņģeļiem mani uzvaktēt un man nest uz rokām. Tomēr es lūdzu, ka tu man palīdzi vienmēr tev paklausīt, lai vienmēr varu pilnībā baudīt tavu apsardzību. Paldies, mans kungs, es mīlu tevi. Āmen.